Jau kopš 2004. Gada uzņēmums Skidas ir oficiālais Lietuvas kompānijas pārstāvs Latvijā, kas īsteno veiksmīgu sadarbību ar Lietuvas partneriem piedāvājot Latvijas tirgū kvalitatīvas metāla durvju risinājumus. Visiem piedāvātajiem produktiem tiek veikts pārbaudes un izsniegt atbilstības certifikāti, kuri apliecina augsto kvalitātes pakāpi. Mūsu durvis pilda vairākas funkcijas. Tās ir drošas pretuzlaužamas durvis, ko apliecina Vācijā izsniegtais certifikāts. Saskaņā ar certifikāciju Skidas durvis iedalās četrās kategorijās. Sākot ar Skidas standart 1, līdz pat Skidas prēmiju. Jo augstākā drošības klase, jo drošākas durvis. Mūsu durvīm ir ļoti augsti skaņas un siltumizolācijas noturības rādītāji, ko apliecina arī atbilstoši certifikāti. Termografiskajos mērījumos ir konstatēts, ka tieši Skidas durvis parasti ir tā mājas daļa, ar kuru izplūst viss mazāk siltuma. Mēs piedāvājam arī durvis ar dažādiem apderes materiāliem. Tas ir dzīvokļiem lamināta vai MDF apderes. Privātmājām un durvīm, kuras saistītas ar atmosfēras iedarbību, piedāvājam durvīm apderes – mitrumizturīgo Umidex, ūdensnoturīgo EDM, ūdensnoturīgo VRB jaktu finieri. Durvis ar šīm apderēm ļoti labi ir pieskaņojamas dažādiem eksterieriem un interieriem. Un pats galvenais, ka kvalitatīvas durvis ir laba investīcija, jo gadu gaitā labas durvis nezaudē savu kvalitāti. Visiem uzņēmumu Skidas piedāvātajiem produktiem ir veikts pārbaudes un izsniegt atbilstības certifikāti, kuri apliecina augsto kvalitātes pakāpi. Tā kā certificēšanas institūcija atrodas Vācijā, Skidas kopā ar partneriem metāla durvīm spēj nodrošināt vācu kvalitāti par lietuviešu cenām. Mēs jūs aicinām nākt uz māja viens, izstādi svētdien, pie mums droši var nākt klāt, jautāt visus interesējušos savu jautājumus, un mēs jums palīdzēsim.